Botsman has a new video. Oh, Armani sākāsas video, ja? Tā ir droši vien, ka būs lielais brēciens tur droši vien būs. Paskatīsimies, ko Botsmans ir uztaisījis. Listen, you motherfucking piece of shit, I'm shooting guy on short! You're sucking fucking dick! Es biju iedzēris vēl... Ej, pēc biju behind, fucko saka pipipi! Well, fuck your mother, you piece of fucking trash! Fuck you! Bīs tu nāk! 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 Nu, blēt! Saibales! Prāšu iepis, tāpēc! Kuļ pārlādē pusgadu būs jau! Oh my god, es tur arī esmu! Nu, ko tu dirs, nu? Nē! Tur jau viss pa gaisā ir gājiem, bre. O, bārda, bre. Nu, bīs sūt, bļē! Šeit to parādi. Šeit. Kā tu vai pasauli? Kā televizoru? Čā visiem. Tu, bļē, man tas čats, bļē. Jebāvas nākuj. Kas tas bija, bļē? Atpisties no manis. O, ir īstais video. Ir dakšu video. Čaustam. Kas tas bija, bļāk? Ej, tīrs nāku, bļāk. Killer, bļāk. Viss šitos vēlas tīrs arēl. Kas tas nav hekšus ar kalašu? Petros bambūzu. Kas tas bija, man? Mister! Fuck this game, group! Queen game! Es nevaru šo spēlu. Pisiņu nahuj vienkārši. Mans... Nē. Viss pietiek. Barbra Streisand. Good job, Botsman. Well played. Beidzot Botsman in quality video atkal. Labs, ļoti labs. Ļoti labs video, man patika. Normāli varēja ierēkt, kas sašķiks Botsmanis, iespēdēt laiku cilvēkam. Like, subscribe, un all the other good shit, yeah? Nu, ot, kas nav redzējis, ekur, paskatīsimies. Davai, es mūziku uzsāku, ot, kas nav redzējis, ekur, paskatīsimies. Jā, to mūziku izteikšu, tam. Jā, var paskatīties. Jā, i pēc tam mēs parunāsim pa to video. Parunā. Nu, var paskatīties, bļen, jā. Bļen, jau kuj esi 823 laiki, bļē. A kuj jau Botsman tu, bļēt, nākoj? Fuck you, nākoj. Labi, bļē. Paskatīsi. A, skatī. Go! Bļēt, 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 bļēt,
Barbara Streisand. Nu, bled! Saj, bolesna. Kašo, jepi se, bled! Kulić parla, da je pus gadu tu jebano hujnju, bled! No, ko tu diš, no? Ne! Блядь. Пусти тик бэд, Арман! Пусти тик бэд! Блядь, нахуй. Блядь. Дис нахуй, блядь. Нахуй. Блядь! Туда поёб, нахуй! Блядь. Блядь, нахуй. Фак. Эй, дир, нахуй. Бля, может... Ну, эй, дир! Блядь, нахуй. Ну, блядь, кровь. Ну, бля, скима. Вот... Да, кровь! Заебал, бля. Леку мало сбавил. Ну, чё-то... О! Блядь, кажется, нахуй. Бля, леко, пиздец, монстр, бля. О, кемчик, нахуй. Блядь. Сука, блядь. Да ну как-то... Блядь. А, окей, окей. Ха-ха, это леко, блядь, ебал в рот, нахуй. Да что ты? Нахуй. Ну пей суть, блядь. Чё, парад? Блядь, оставь пара, блядь. Чё это, блядь? Ну-ка! Да прямо тут чат, блядь. Ебаус, нахуй. Красно пие, блядь. Аппись, сломаны. Блядь. Не, нормал, блядь. Бокалка лекас, блядь. Ne, ne, vi ste okej, okay, bre, vi ste normal, bre. Ne, evo što spajal, spajal. Pisu mi nahuj, vijem kašu. Moj mas... Ne, ne, ne. Ne, ne, la, vi ste okej, okay, bre. Ma, es svaka skatili smo telefon. Ne, vi ste normal. Bocman, bre. Vi smuks bije. Ne, ne, vi skatili. Es svaka skatili smo telefon. Man hujovo lajkom bi na telefon. Skatili man man... Na, lijos telefons, ja. Rekutac, ja, i lajkam hujovo, ne, točin, es bejdzo od Bocmana, oj, bre, kutu te divu sad, kutu lijec, bre, pagaj. Bre, baudi, kada baudi spele, bre? Ne, ne, patik, vod čita se patik, idemo to vod linku, vod to, Bocmano, bre, kajem što, bre, Ne, ma, od Bocman da taga te pacela s manu s 90% maustak. I es bejt za to njemu uzdak lajku, ja svakano telefon skatiri jos, bi sudi ga. Taga tiješam es paskati jos, ljote ideal zbije. Ja i bejt za to es njemu uzdak šo, reku uspjediš sarkano. Vot reku, bejt za to, reku, da že uspjediš. So, šita si Bocman malo biškin ja, tas... Nu, normal, smuks moments, ja, Bocmans baigi ļoti, vod šitas ir ļoti cieņi tagad cilvēki, ja uzspiedu sarkanu, beidzot, tagad Bocmana 3100, tas ir forši, jā.